Lasst uns gleich. Bekommst du zu Demokratie? Kāda ir? Kāpēc viņu vēl projām? Mums demokrātija ir neļaujiet. Nu, kāpēc ved projām demokrātija? Tāpēc, ka tas ir latviets, viņš ir latviets, tas ir krievs. Bet ar to, kāpēc tu viņu ved projām? Tagad viņam tur nagus mauk. Ну, так вот вариант. Дальше не мы это нормально. Eiropas Savienībā ārkārtas rīkojums Eiropas Savienības izpildvarām pamatiedzīvotāju dzīves telpas atbūves procesos, kas izriet no Latvijas pieņemtām pamatiedzīvotāju deklarācijām. Nu, protams, arī ANO deklarācija, un mēs viņu aizsūtījām visiem. Ja? Un nu, šeit ir skaidri pateikts visbūtiskākie jautājumi. Ja? Kad šeit valstī jārada pamatiedzīvotāju lojālas tiesu sistēmas, pamatiedzīvotāju pārvaldīta nauda. Jāpēc kāra kurināšana, kas ir krimināla darbība. Jāpēc atomkara sistēmas, jo vispār kur tāds brīd var atomkara šīm taisīties.
Un te iet runa arī par baznīcām, jo, pasties, viņi taču ir, nav atdalījuši valsti no baznīcas, ja? Un tāpēc visos visās svētvietās stāv krustnešu dievnām, ja? Kuros mēs neķēmām vispār iekšā. Nu, vēl ir tāda īpatnēja lieta, ka tauta patiesībā jau nav kristīga, bet toties visi mēdī ir tādi kristīgi, ka briestas. Nu, par to arī iet runa. Par to arī Irēnce Kurze runāja savā konferencē turētā, ja? Kad šitā īstenībā ir krustnešu valsts, par to ir jāsāk runāt. Šitā nav valsts. Nu, labi, nu, te ir kompradoru diriģēta valsts, vienkārši viņi planīsies uz to pusi, kur būs izdevīgāk. Viņi gribētu labprāt planīties uz trim pusēm, bet nesanāk. Senticību neviens neklanās. Pilnīgi neviena istabiņa visā valstī nav. Un tas ir, un caur tām pamatniedzīvotāju tiesībām mēs varam dzīvot. Mēs jau esam pieprasījuši 999 hektārus katrā novadā, kurā mēs varam pēc pamatiedzīvotāju tikumiem dzīvot. Tas ir 110 tūkstoši hektāru Latvijā. Un ja mēs to varam pēc saviem tikumiem dzīvot, ja mēs to varam pēc saviem tikumiem dzīvot, un beidzot atdalpot, un cilvēkiem nav jābrauc uz ārzemēm, ja? Un tu var. Nu, tā būtu lieta, jā, bet kas to finansēs? Tas ir jāfinansē centrālā, tas par to arī iet runa. Un pašiem savu komercbanku, pašiem savu pamatiedzīvotāju komercbanku. Un tādu beidzot mēs varam paši emitēt naudu, finansēt. Gan mēs to komercbanku, gan latviešu biedrības, jā. Nevis, ka mums jāprast ar iztiepu roku kaut kādiem ienācējiem, kuri tepat rezidenti nav, kas tās bankas pārnauda, jā. Te ir metodika jau sakārta, jā. Mums vajag tikai vienkārši kādu īstenību. Jā, sadarbību, bet, kā saka, mums ir daži domstarpības par okupācijas seku likvidēšanu. Domstarpībām nedrīkst uzkārties visu tautu genocīdā atstāt, jā? DC, kur ir atos vienkārši izšķirts. Lai to! Paldies! Jūs iziet ārā, ka mašīna nebūs to plakat. Neļauju iet uz ielas. Tā kā mašīnas aizies, tev taču ilgi nav nokliksēt. Paņem to plakat. Pagaid mašīna, tā nelien. Reku mašīnas beidzas, tā tu var iziet ārā. Profilā. No priekš tev nesanāks slīpš. Sanāks, nu nesanāks, nu beidz. Kāda organizācija jūs? Thank you.